Re, viss ēters ir te! Lai atbalstītu zināšanu apguvi, prasmes un tehnoloģijas, kas saistītas ar kvantu fizikas teorijas praktisko pielietojumu, Latvijā izveidota kvantu iniciatīva. Eksperti pauž, Latvija var lepoties ar spējīgiem zinātniekiem kvantu jomā, taču iespējas mācīties, pilnveidoties un realizēt pētniecības potenciālu pat labi ir ierobežotas. Lai katrs varētu atrast savu talantu pielietojumu kvantu jomā, nepieciešami uzlabojumi. Plašāk no Briseles stāsta Paula Koškina. Eiropas Savienība pēdējo 10 gadu laikā tehnoloģiju jomā ir sākusi ievērojami atpalikt no diviem lieliem spēlētājiem – Ķīnas un ASV. Tā norāda Eiroparlamenta deputāts Ivars Ieps, vienlaikus uzsverot, ka Eiropas Savienība pat laban nopietni pievērsusies tam, lai pārvarētu šo radušos plaisu. Tieši tādēļ es domāju, ka kvanti, kur tikko kā divi arī eiropieši no trim Nobela prēmijas laureātiem saņēma Nobela prēmiju par kvantu tehnoloģijām un kvantu datoriku, ir tas virziens, kurā Eiropa var iegūt milzīgu izrāvienu, jo skaidrs, ka tā ir nākamā lielā revolūcija tehnoloģijās. Un Latvijas lielā prioritāte, protams, ir tas, lai mūsu gaišās galvas, kuras kāreiz tieši kvantu jomā ir izcils absolūti, ne tikai Eiropas, bet arī pasaules līmenī, iegūtu gan atbilstošu atbalstu, gan arī atbilstošu finansējumu. Latvijas zinātnei atbalsts viens no zemākajiem Eiropā. Tādēļ kvantu jomas atbalstam izstrādāta Latvijas kvantu iniciatīva. Praktiski tas nozīmē, mēs gribam, lai tā izcilība kvantu jomā, ar ko mēs lepojamies uz āru, lai tā būtu praktiski pievienotā vērtība pēc iespējas plašākam augstskolu, laboratoriju un uzņēmumu lokam Latvijā. Tas primārais mērķis un primārā produkcija priekš Latvijas ir 4 studiju moduļi Latvijas universitātes Rīgas Tehniskās universitātes studiju programmās specifiski par kvantu lietām. Profesors Kašķējevs norāda, ka svarīgi ir nevienu veicināt iespējas izglītoties Latvijā, bet arī palīdzēt mājās atgriezties tiem speciālistiem, kuri šobrīd gūst pieredzi ārzemēs, lai viņi savu pētniecisko potenciālu var realizēt arī dzimtenē. Profesors Andris Ambainis pauž, ka Latvija var lepoties ar izcilību kvantu pētniecībā vairākās jomās. Vēl viens kvantu iniciatīvas mērķis – palīdzēt šīm jomām attīstīties kopā. Otra jauna lieta, ko mēs attīstīsim eksperimentālā kvantu fizikas zemās temperatūrās, mums ir bijusi izcila teorētiskā pētniecība Vjačeslava Kašķējeva vadībā, ir laiks arī sākt eksperimentu šajā jomā. Pētnieki par nozares potenciālu Latvijā ir noskaņoti optimistiski, taču nepieciešams papildu finansējums, lai attīstītu studiju programmas un pētniecības iespējas. Paula Koškina, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.